Būs laikapstākļu ziņā būs lietus gaisma. Zeltenā pie debesīm būs vairāk nedēļas otrajā pusē, un tad arī tas siltums būs vairāk. Kāds gaismas sportā, gaida brīvdiena. Tieši tā, vēl tikai viena darbdiena. Līdz labi augt dienas. Nu, ko tur vairāk teikt? Nu, ko vairāk? Lai izdodas, lai sokas. Paldies, vislabāk. 37 pārējās.